Talsu novada atklāts īpašums, kurā brīvprātīga dzīvnieku glābēja turēja dažādus dzīvniekus, kuri pie viņas nonāca gan no ielas, gan privātpersonām, gan arī no biedrībām. Jā, taču pati savu likstu pārņemta glābēja nozudusi un dzīvniekus, sūņus, kaķus, kāzas, āzi un gaili atstājusi likteņu varā. Turpina Danuta Justi un brīdinājuma sižetā būs arī foto un video ar mirušiem dzīvniekiem. Jā, draudzene, jā. Aha. Šī ir Dīva, trīsgadīgā kaza, kas vakar kopā ar āzi Mani un Gaili Ješku nonāca Ingvildas gādīgajās rokās. Viņi kopā ar dažiem kaķiem un suņiem, kuri savukārt pagaidu mājas raduši citviet, vakar izglābti Talsu novadā Balgalē. Taču ne visiem tur atrastajiem zvēriem liktenis bijis tik vēlīgs. Īpašumā atklājušās šausminošas ainas, netīrībā, badā, augstumā un pat ūdenī pamesti dzīvnieki, daļa dzīvi, daļa miruši. Šos zvērus turēja sociālajos tīklos pazīstamā dzīvnieku glābēja Monta Mince, ja bīstajā vārdā Monta Juhņēviča. Par to, ka kaut kas varētu būt atgadījies, aizdomas bija dzīvnieku aizsardzības biedrības dzīvnieku SOS vadītājai Gitai Grantiņai. Šī biedrība agrāk regulāri sadarbojās ar Montu. Tomēr dzīvniekus pārstājuši viņai uzticēt, jo saprata, ka daudzu pie Montas Minces nonākušo dzīvnieku izcelsmei un likteņiem nav iespējams izsekot. Gita arī bija tā, kura atklāja notiekošo un pēcāk dalījās emocionālā ierakstā sociālo tīklu vietnē Facebook. Ir miruši mokošā nāvē ļoti daudz suņu un kaķu. Es no sirds jūtu nožēlu. Jūtu sevī katru minūti visu šo bojāgājušo dzīvnieku ciešanas. Monta Mince bija ļoti aktīva dažādās soctīklu dzīvnieku grupās, glāba zvērus un meklētiem jaunas mājas, aktīvi vāc arī ziedojumus, līdz cilvēki norāda, ka viņa ir darījusi gana daudz laba. Arī Ingvilda reiz pati pie viņas iekārtoja savu punturkaziņu Jenniferu, kura nu jau atrasta starp mirušajiem. Viņa bija kā brīvprātīgais, vai zem kāda vai pati par sevi es pateikt nevaru. Un viņa palīdzēja kaķiem un suņiem, uzņēma pie sevis, aprūpāja un atrada jaunus saimniekus. Tā mēs arī visu tā darām. Interese par dzīvniekiem Monta esot pazaudējis apmēram pirms 3 mēnešiem, kad sašobījās viņas partnerattiecības. Taču mikroblogošanas vietnē Twitter atstātie komentāri liek secināt, ka aizdomas par Montas nespēju uzņemties atbildību par dzīvniekiem jau bijušas iepriekš. Īpašumā, kurā zvēra atrasta, šodien ieradās pārtikas veterinārā dienesta pārstāvji. Ne dzīvi, ne miruši dzīvnieki nav atrasti, viņu uzturēšanās vietas esot mēģināts sakopt. Bet par to, kas te bijis vēl vakar, liecību netrūkst. Tur varēja saprast to, ka tur tas suns ir turēts ilgstoši, neatbilstošos apstākļos, jo tā vieta bija piesūkusies ar urīnu, smaku un fekāliju atliekas vēl tur mētājās. Tikām iekšā pagrabā, kur bija vienā bildē ļoti nesmuk bija uzfilmēts, ka tur iespējams peld kaut kādu dzīvnieku līķi. To arī tas cilvēks, kas mums to stāstīja, viņš teica, ka viņš esot paņēmis viņus un apracis mežmalā. Protams, te būs darbs valsts policijai, lai rok ārā, lai veic ekspertīzi un lai darbojās krimināla procesa ietvaros. Jā. Jo bez ievērības šo te atstāt nevar, jebkurā gadījumā, un jāsaņem ir pēc pilna mēra, pēc pilniem nopelniem. Par Montas atrašanās vietu nekas nav zināms. Īpašumā, kurā dzīvnieki atrasti, viņa pati nedzīvo, bet gan kopā ar bijušo dzīvesbiedru, kurš tad arī īpašumu izrādīja PVD un valsts policijai, īrējusi to no īpašnieka, kurš savukārt dzīvo ārzemēs. Biedrībā dzīvnieki SOS norāda, ka šī nav pirmā reize, kad Monta nozudusi. Tomēr nekad iepriekš tas nav bijis ar šādām dzīvniekiem, tostarp letālām sakām. Talsu pašvaldības policijā mums norāda, ka Monta viņu redzeslokā nonākusi jau iepriekš, taču ne saistībā ar dzīvnieku labturības pārkāpumiem. Savukārt valsts policija, kas nu pat uzsākusi kriminālu procesu par notikušo, sīkākus komentārus šobrīd nesniedz. Danuta Juste, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.